Kā sauc džemperi? Džemperi mēs saucam ļoti vienkārši. Atveram šādu vaļā. Lūk, mums ir džemperis. Iztaisnojam viņu, varam piegaudam. Rokas iztaisnojam. Un taisam šādu te. Hop. Tā. Hop. Hop. Tā mazā kostība ir diezgan svarīga, jo viņa tās vīlītes ieliek iekšā šeit. Un tad vienkārši hop un no šienes pārceļams taisni. Lūk, kapuce. Šo te mēs ieliecam uz vienu. Šo ieliecam uz arī vienu pusīti. Lūk. Bišķīt pat tālāk. Tā viduvēji, cik jūs gribat aptuveni tālu to, cik tālu jūs vēlaties, cik lielu pašu dizainu. Tālāk ņemam kapuci. Again, hello. Sorry, sorry. Nah, no worries. Savācīja džempīti. Džempīti var savācīt šādi patīvāni.